Dienvidu Kurzemes novada brīvprātīgo ugunsdzēsēju komandas turpina papildināt savu tehniskā aprīkojuma arsenālu. Nulekā iegādāti 6 jauni tērpu komplekti, 4 ugunsdzēsības sūkņi, 2 ģeneratori un 2 motorzāģi, piekabe un aprīkojums automašīnām. Pirms 3 gadiem visu nācās sākt praktiski no nulles. Pēc novada reformas mēs mantojumā saņēmām vienu ugunsdzēsēju, un praktiski ļoti senu automašīnu. Uz dotā mirkli novada atrodas 15 komandas, šīs te brīvprātīgi ugunsdzēsēju komandas, dažādu lielumu un aprīkojumu, kopskaitā 70 cilvēku. Šogad atvērsim komandu arī Papē, kā zinām, tas ir pie Lietuvas robežas, kas ir diezgan attāli no Liepājas, kā arī Kalvenē. Bija tas grūtības, varbūt varētu teikt, vecais aprīkojums, jā, kas bija iepriekšējo gadu, kas bija tagad aprīkojums ir jauns, moderns, jā, lai arī viņš ir tikai pamata aprīkojums, jā, bet viņš tomēr ir, viņš ir funkcionāls, efektīvs, jaunie stobri, ūdens taupoši, nu tas ir viennozīmīgi liels plus. Pateicoties jauniegūtai automašīnai GAZ-66, šovasar darbu sākusi Ziemupes brīvprātīgo ugunsdzēsēju komanda, kas šim ciemam ir būtiski, jo tas atrodas nomaļus no citām apdzīvotām vietām. Piemēram, Liepājas ugunsdzēsējiem līdz Ziemupē jābrauc vairāk nekā 20 minūtes. Attālākos nostūros lauka apvidos, kur tomēr vūgu struktūra vienības ir tālāk no šīm te vietām, tad nereti ir tādas reizes, kad tieši brīvprātīgu ugunsdzēsēju komanda ierodās pirmā notikuma vietā un veic cilvēku glābšanu, evakuāciju un sākotnējo šo te ugunsgrēku ierobežošanu, kas, protams, ievērojami samazina šos te radītos postījumus. Pārsvarā brīvprātīgo ugunsdzēsēju autoparks papildinās pateicoties valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta piešķirtajiem spēkratiem. Vidēji katru gadu tieši buviem par labu nonāk aptuveni 3 līdz 5 autocisternas. Piemēram, šogad pat mēs atdevām 3 automobiļus Dienvidu Kurzemes brīvprātīgo biedrībai, vienu Saldus brīvprātīgo biedrībai. Pagājušā gadā tās bija 5 autocisternas, kas nonāca tieši brīvprātīgo ugunsdzēsēju īpašumā. Visā Latvijā darbojas vairāk nekā 70 brīvprātīgo un pašvaldību ugunsdzēsēju organizācijas, no kurām Kurzemē darbojas 23, tajā skaitā 15 Dienvidu Kurzemes novadā. Arguts Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.